lai savā dzīves vietā justos harmoniski un komfortabli, jau saulaicīgi jārūpējas par mājas vai dzīvokļa tehnisko sakārtotību, drošību un siltumizolāciju. Profesionāls padoms un arī kvalitatīvas preces, logus, durvis un garāžu vārtus jau ilgākā 20 gadus nodrošina uzņēmumu Montāžnieks DE komanda. Montāžnieks DE Latvijā jau piedāvā savu produkciju ilgus gadus. Mūsu darbinieki ir tādi, kas nostrādāja šeit pat vairāk kā 20 gadus. Piedāvājam mēs logus, durvis, kas bija mūsu sākuma produkts. Šobrīd mēs esam savu spektru ļoti paplašinājuši. Piedāvājam arī durvis dzīvokļiem privātu mājām, ne tikai koku un PVC, bet arī metālu. Kā arī esam vācu firmas Hormann, tas ir vārtu ražotājs, dīleri Latvijā. Hormanns saviem produktiem garantī, kas ilgst pašiem vārtiem 10 gadi un visa veida automātikām 5 gadi. Mēs remontējam un arī labojam ne tikai Hormann vārtus, bet arī jebkuras citas firmas stādītos vārtus. Mūsu piedāvājumā ir dažāda veida logi, gan PVC, gan koka, gan alumīnija. Visām klientu vēlmēm un vajadzībām. Mēs piedāvājam gan 5, gan 6 kameru logos, 3 stikla paketes, kas būtiski palielina logu siltumspēju. Vēl mums ir produkts, ko mēs piedāvājam klientiem. Veco logu remonts un blīvgumiju nomaiņa. Ja plasmasas logus Latvijā jau liek ļoti, ļoti sen, un tiem logiem pienācis laiks, kad ir jāmaina gumijas. Par pretinsektu sietiem. Tas ir ļoti populārs produkts Latvijā. Šie sieti ir ļoti ērti lietošanā. Viņus viegli var izņemt, nomazgāt, notīrīt. Laukos daudz kā mājām garām iet putekļu ceļu, kur braucot mašīnas saceļ putekļus. Uzliekot šādu sietu uz savu māju, varat arī aizsargāt ne tikai pret odiem un mušā, bet arī pret putekļiem. Filiāls Latvijā tika veidotas tīri tikai un vienīgi klientu ērtībā. Kā arī tāpēc, ka logus tomēr, lai pārdotu, ir cilvēkam jāatnāk, jāapskatās, ko viņš nopērk, jo Latvijā ir ļoti daudz logu tirgotāju, kam ir avīzē tikai maza reklāmiņa, telefons un vairāk nav nekā. Līdz ar to cilvēkam, kurš griežās pie mums, ir garantija, ka mēs esam šeit un viņš arī šos logus dabūs. Laipni lūgti pie mums no dažniekā dēļ. Pēc logiem, durvīm un ne tikai arī garāžu vārtiem un visiem pāriem aksesuāriem. Un ne tikai Rīgā, bet arī visur citur Latvijā mūsu filiālēs.